Tik pazīstama, ierasta un vienlaikus no jaunā atklāta dzimtā pilsēta Ludza. Šis ir vadmotīvs, kas apvieno vairāk nekā 50 fotodarbus, kas ir izvietoti Ludzas medicīnas centra, administrācijas ēkas un poliklīnikas telpās. Iniciatīva piepildīt ārstniecības iestādes ar pozitīvām emocijām, ko izstaro mākslas darbi, nāca no slimnīcas vadības. Savukārt piepildīt ieceri palīdzēja Latvijā pazīstams profesionālais fotogrāfs Sugis Bērziņš. Jūras atstupēm kungs caur internetu vienkārši atrada mani kā mākslinieku un piedāvāja piedalīties šādā, nu, teiksim tā, slimnīcas telpu labiekārtošanas projektā, kuru es, protams, piekritu un tā mēs sākām šo sadarbību pagājušā gada rudenī. Tas mērķis bija, teiksim, iepriecināt gan savus pacientus, gan savus kolēģus šajā sarežģītajā un grūtajā laikā, kas daudziem ir nomācoši, bet, teiksim, krāsainās fotogrāfijas mūsu ierastā vide iepriecina cilvēkus, teiksim, ļauj paskatīties varbūt uz savu ierasto vidi mazliet savādāk. Varbūt pievērš uzmanību kaut kādiem sīkumiem, kurus ikdienas dzīvē mēs nemaz nepamanām. Un šīs fotogrāfijas arī mūsu klienti un pacienti, kuri apmeklēs slimnīcu, redzēs, ka ļoti daudzas ir fotografētas kā no putna lidojuma. Un tas bija, teiksim, tāda mūsu galvenā iecere, jo šis sapnis jau radies pirms 17 gadiem, kad tīri tehniski tas vēl nebija iespējams, bet tagad mūsdienās ar mūsdienu tehnoloģijām mums ir radies šis brīnišķīgais projekts. Līdz šim neesmu bijis Ludzā, taču izstaigājot pilsētu, ļoti drīz sapratu, cik tā ir bagāta ar dažādiem objektiem, ko varētu attēlot fotogrāfijās, stāsta mākslinieks. Darbos pilsēta iemužināta katrā no 4 gadalaikiem un kopā ir tapušas teju 2500 fotogrāfiju, no kurām tika atlasītas labākās un skaistākās, kas arī tika izvietotas slimnīcas telpās. Es katru dienu, kad biju, vidēju kaut kādas 6-7 stundas, vienkārši staigājot pa pilsētu, nu, kā iekrīt kadrs acīs, tā es viņu nofotografēju un iemūžinu. Šī bildīte man viņa vislabāk patīk, tāpēc, ka šeit ir ļoti labs krāsu salikums, it sevišķi uz šīm sienām. Viņa ir kā tāds svaigs akcents visā šajā, kā nāk iekšā no reģistratūra vai kas tur uzņemšana skaitās, viņa taisni ir, nu, kā tāds, nu, lai priecīgs ir tā ienākšana, lai ir priecīgāk, un tāpēc es viņu noliku tieši šajā vietā, kurai nevar paiet garām. Nu, es ceru, ka cilvēkiem tas kaut kā uzlabos vismaz mazliet emociju. Vajadzīgs man bija, protams, skaists saulains laiks, lai tajās bildēs ir pozitīva emocija, lai viņas ir priecīgas, jo nu, tomēr slimnīcas telpas prasa tādu pozitīvu emociju, lai, nu, ko es centos šeit arī, nu, ienest ar savām bildēm, kas, manuprāt, arī ir izdevies. Dostojevski gavaril, što krasata spasot mir. Dostojevskis teica, ka skaistums izglābs pasauli, un šim autoram liela pateicība par to, ka viņš izveidoja tādu skaistumu slimnīcā. Šādi viņš palīdz cilvēkiem atlabt un palīdz medikiem ārstēt, un liels viņam paldies par to, mēs mediki un skaistums kopā izglābsim pasauli. Mēs mediki un krasata spasot miru. It shows... Šie darbi atspoguļu neredzētu pilsētas skaistumu, kā arī dažās. No tām mēs varam redzēt veco laiku mantojumu. Es redzēju visas, man patīk šī, kur ir attēlota baznīca, un arī patīk fotogrāfijas ar panorāmas skatiem. Mans tēvocis bija ārsts, un mākslē jābūt iekļautai slimnīcā. Kā tas ir, piemēram, Lielbritānijā lielajās slimnīcās, šie darbi sniedz prieku un palīdz atlabt. Medicīnas centra apmeklētājus mākslas darbi vienaldzīgus neatstāja, jo īpaši cilvēku uzmanību piesaista pilsētas panorāmas skati. Savukārt personāls ir novērtējis skaistumu un pozitīvas emocijas, kas tiek gūti, vērojot fotogrāfijas.